arī viņš maksā 2 eiro un 14 kapeikas pa litru ir. Tas ir Ultimates 102. Sporta degviela. 40 litri, 86 jūriki. Kas ir visinteresantākais? Es ielēju 220 eiro, 48 litri, 80. Un rolis ielēju tieši tikpat 48. Čut par pāris miligramiem vairāk nekā es. Faktiski abi auto tērē pilnībā identiski to degvielu. Tas 48 litri. 48 litrīši. Ko es varu pateikt? Nice! Jāpaņem kašaļoks. Challengers rīt tik pat, cik bumes. Kur tavs čeks? Var iedomāties, nu perfekti, vienkārši, nu 48 litri un 80 grami. 800 gramu un tev bija 90. Kad šī atšķirība ir reāli kaut kādās 150 gramos. Uz patēriņu var iedomāties. Uz šito murmuli, kā viņš tur iepūst čotka. Un oktāna booster. Ideāli. Nu iedo iestrēpt viņu narkomāns, nu. Cik tev sanā? Nu labi, nu. Ko? Kaš nu točnu vienu, nu es taču negļučīju, ne? Nu normāli vienādi bija, tiešām. Ja tev interesē? Nē, nu... Gre, kur? Bez diršanas, viss tur teiks kaut kāda diršana, ja? Nu vienādā laikā abi ielēja, nu. 120, 129. Jā, bet ilpums... Manē strebi vairāk, pizēt. Nu paga, nu tak cik litri? Bet es trīs reizes pieklikšķināju klāt. Jā, 48, 99, tu vēl pieklikšķināji, nu va. Es trīs reizes pieklikšķināju. Tad tur ideāli, tur tas pats vēl pat mazāk. Identiski. Iedod man to suslu. Suslu? Tas ir baigi. Nezinu, nu mans tagad kā narkomāns, viņš tagad nevarēs dzīvot bez šitās, nu. Tagad ir līdzi, jā. Cik tev tur viņi ir? Da hujā. Jā, vienkārši pērkot. Jāku labi. Tu paņemši to vienkārši šitā te. Nē, nu zini, tas ir tagad ir īpaši augstā, karstā laikā viņš baigi ir vajadzīgs, jo reāli jau pie temperatūras metodē motors. Nu, bet tad labi, tu papīk, tad vienkārši drošāk un labāk. Tas sanāk, pie lielākas temperatūras viņš mazāk detonē? Tur jau džeks bija tādi, kas tur no plakstā nākamā nāk un skatījās, kas man zina motors. Es tā redzēju, viņa tā baigi bija interesēta. Jā. Gribēju izpētīt, kas tas pa nezvēru. Tur zem pārsega. Kaut kāds plasmas sāka jukt nost. Vien arī amerikāņu dampi, ja? Kuram ir pat kriļņik visi aizgājuši. Bez plasmasā. Tu vēl varētu pajautāt, kad tie pat kriļņik nāks atpakaļ. Bet es tev varu pateikt. Viņi nav strādnieki, viņi ir plasmas detaļs. Pasies, ka tur arī kaut kāds. Kalna augšā lejā. Pasies, ka bembers izskatās, cik varen. Vienkārši tā kā tas kalns. Nu tā kaut kā, tā kā. Pasies, degvielas cenas, cik ir? Eiro 90. Pa lēto. Ultimate. 2 eiro. Liksim, jā, 2 eiro. 2 eiro 15. Mēs to poliesim. Un mums jāsalīdz reiz tas riekšā. Vislabākā cena. Ko? Vislabākā cena. Nu pagaidi, vai nu mums arī ārālā, vai saliem arī. Degvielas cenas un čeļiks. Ideāli. Ultimate 102 jāzai, lai jālai iekšā. Tas varētu būt labs. Tu izskatās tā kā degvielas uzpildes stacija debesīs. Tu liesi to 102? Jā, 102. Skatīt. Wow! Tāda vajag, es tev varu uzdēmēt. Es varētu uzlīmēt, iedot kādus. Bet tu neesi fāstēt, denodars. Bet tagad būšu. Tagad būsi, jā? Tu esi čipots by Rolis. Jē. Pak tu tiešām lies iekšā, jā?
Paras degviela, tikai viņš labāk apkārt. Bet es to gāf arī redzēšu. Oktāna boosteri? Protams. Viņš ir pusī, kur iedot, ja tu liec arī. Pagai vienīgais zingas ir? Es baidos viņu lietu, man neizšķīdīs nekas. Labāk degviela, kas jau tas viss ir labi. Nē, nu labi, man ir jāiebubina tad kaut kur. Varbūt labāk iesiepilinam iekšā kaut ko niknā. Cik viņš maksā? 2 eiro un 14 kafeikas pa litru ir. Tas ir Ultimates 102. Sporta degviela. 40 litri, 86 jūriki. Vēl arī piegāzi pilnu bāku. Bija kas pa skatu vienkārši. Vienkārši burvīgi. Ietopīju topku. Jāiet samaksā. Arī būtu pa degvielu. Nice. Nu, ko ierodamies? Nürburgring. Nürburgringa tātad. Nu jā. Tas ir ko vērts. M3 AMG. AMG klās. Nice. Kaut kas būs. Senna brauc ahujena. Nürburgring. Very lovely. Are you ready for a drive? Yes, Tavi yes. Pat pišķiki jau ir sviedros. Yes. Skatamies. Mēs tam vienā no punktiem, kur bija jānotrūst. Tas tā ir challenge sasniegts viens no. Challenge ir viens no sasniegts, kā mēs esam atbraukti. O jā, reku, skaties, Porsche, tie mēs nepaspējām uz gonku, tikai vienīgais. Jā, es obligāti varu paņemt bildi no tevi. Beidzot tik pie normāliem aparātiem. Viss kārtībā. O, tie ir riktīgi gaņģi. Iedot čībā uz tādiem te varētu normāli, ne? Labi. Vienkārši elitāri. Būs īstabīt. Domā, viņi tur būs? Niki Laudi? Nē, viņš ir aizsaulē. Krūti. Jā. Tas ir tā kā... Vieta tā kā... Boks jau trīs nevar pat atklāt, viņš ir cīrumā. Jā, ir bijis ilgāns. Wow. Is this is real? Niki Lauda. Vanna ir? Jumts, ja. Mēs varam kāpt uz jumtu un pīpāt.